Labdien visiem, jā, mani sauc Māris Naglis. Labdien. Tātad, pirmais, ar ko sākšu, es ļoti aizsargāju savu LinkedIn jau pēdējos kaut kādus 6 gadus, bet es to vairs nedaru, jo LinkedIn man tā padās jau ir pilns. Ja jūs kaut kas interesē, no tā, ko es stāstīšu, un otrs, mēs no uzņēmuma ļoti daudz dalīsimies ar informāciju turpmāko gadu, burtiski sāksies projekts pēc kaut kādiem 2 nedēļām, nekautrēties man pieteikties LinkedInā. Nu, lai nav jāmeklē, jūs droši, es neuzskatīšu jūs par jocīgiem stalkeriem, droši piesakaties, es zināšu vienkārši, ka jums interesē kaut kas lietas, jo es pats postošu daudz no mūsu uzņēmuma. Es nestāstīšu, kas mēs esam ļoti daudz, nemēģināt izlasīt Dentsu Aegis Network, jo tas būs ļoti sarežģīti, bet saīsināta mūsu kompānija Dentsu. Mēs esam tīkls, aģentūra tīkls, kur pārstāvam daudz un dažādas aģentūras, mediju aģentūras, radošās aģentūras, e-commerce, digitālās, ļoti daudz risinājumu. Un šodien baigi labi, ka es neuztaisīju hardcore tehnisko prezentāciju, Antons no Cisco daudz pastāstīja, varbūt šī būs vairāk tāda iedvesmojoša. Es ceru, ka jums arī palīdzēs padomāt ārpus kastes, kas ir e-commerce, jo e-commerce parasti diezgan garlaicīgi, ļoti daudz datu, ļoti daudz ciparu, bet es jums parādīšu to radošāko interesanto pusi. Un kāpēc šīs lietas ir ļoti viegli stāstīt? Nosaukums arī saka, e-commerce 2020 stāstīšu latviski, slaidi būs angliski, jo principā atliek mums piezemīt vai aizsūtīt ziņu man uz Tokiju kolēģiem vai uz UK vai uz Ameriku, paprasīt, kas ir karsts, kas ir jauns. Es varu jums tagad stāstīt no šodienas perspektīvas, kas jau notiek, jo mums tas būs tikai pēc tam. Jāsaka uzreiz, ka mums ir ļoti spēcīgs digitālais mārketings un e-commerce Latvijā un Baltijā vispār. Mēs esam panākuši visus un mums arī no Google, no Facebook ir pieejams viss jaunākais beta testi un tamlīdzīgi. Protams, mums daudz kas atnāk lēnāk, bet pieejams ir ļoti daudz. Respektīvi, šie risinājumi varbūt vēl nav, bet zinām, ka pēc pāris gadiem būs. Iesākšu tādu, varbūt, nu, nosacīt lirisku atkāpu par to, kāpēc tas arvien ir populāri. Man jau ir godīgi pašam ir apnicis, ka arvien daudzos semināros, konferencēs e-commerce, saka, kurs jauns. Nu, tas jau skaidrs, ka vairs nav nekas jauns, bet kāpēc tas ir svarīgi. Es gribu tikai vienmēr parādīt to potenciālu. Daudz no jums noteikti jau iegājuši tajā lauciņā ir, un tad arī vadība, un varbūt arī pārdošanas cilvēki, un arī analītiķi saka, tur nekā nav, tur mums pārdošanas apjomi nenāk iekšā. Nu, mēs tagad zinām, tāpat kā no mobile. Mums no mobile ienāk mūsu weblapā, tur nezinu. Varbūt 15% apmeklētāji, dažiem jau ir 50 un vairāk, bet pārdošana visiem ir tāpat aizstojas 5-10% robežās. Kas starp citu nav nekas slikts, jo Skandināvijā arvien tas ir tas pats, un tad visi domā, ai, e-commerce, tu nav vērts iet iekšā. Bet tā labā ziņa tikai salīdzināt. Lai jūs redzat, UK šobrīd iepirkušies pēdējo 3 mēnešu laikā ir tuvu 80% cilvēku, tad Latvijā mēs redzam vēl zem 40%. Un tas secinājums ir vienkārši, pat ja mums pārdošanas apjomi šobrīd vēl uz zemi, tad mums tas potenciāls ir milzīgs. Mēs noteikti sasniegsim to pašu līmeni un pat 100%, bet tas paies laiks. Tā kā nākotne ir ļoti tuvu. Un viena cita lieta, kas ir tāda, tas bija gaisīgs komentārs, man liekas, TechCrunchā vai kad pirms kāda laika, kas man ļoti iepatikās. Kas ir tas, kāpēc e-commerce visiem ir atdala komercija, e-komercija un tā tālāk. Īstenībā tas ir viens vesels, un šajā gadījumā tas ir e-komercija, mazumtirdzniecība un patērētājs. Tāds ļoti tādu retorisku jautājumu TechCrunch uzdeva, iedomājieties, Ubers ir lielākā nosacīta takšu kompānija, sauksim par takšu kompāniju, viņiem nepieder neviena mašīna. Airbnb ir lielākais tā kā naktsmītņu piedāvātājs, viņiem nepieder neviens nekustamais īpašums. Alibaba ir lielākais pasaules tirgotājs, viņiem nav nekādu preču inventāra. Respektīvi, viss ir kājām gaisā. Viss šobrīd ir savādāk, un tāpēc arī baigi bīstam ir domāt vecajās tādās tā kā tādus rāmīšos, ir jāstās ārpus. Jo šobrīd viss rāda uz to, ka pa lielam komercijas landscapes ir mainījies. Un lielākais jautājums, ar ko vienmēr sākās e-komercija šodienā, ir arī tradicionāli offline un online. Un tas terminiem pavisam īsi, es neiešu detaļās, showroomings un webroomings. Ko tas nozīmē? Pasaulē ļoti bieži izmantoti. Tātad viena versija ir, ka es skatos offline, respektīvi es aizēju uz veikalu, paskatos preci, es nopētīšu, ko es gribu, un aizēju mājās nopērku online. Otra versija ir kājām gaisā. Es online rūpīgi izpētu, ko es gribu, aizēju uz veikalu un nopērku to preci. Un kā tas mērās, tas tā zinātniski saucās ROPO, Research Online Purchase Offline. Tas ir tā doma ir ļoti vienkārši, kāpēc šo ieviesa. Lai šo stereotipu varētu vai nu apstiprināt vai noliekt, un tomēr visur pasaulē. Tas princips ir sekojošs. Tad vienalga no kādiem kanāliem cilvēks meklē vai iepērkās, principā ar pētījumu rezultātos vai arī pēc fakta, ko jūs pie sevis redzat pirkumos, jūs izvērtējat, cik
meklēja produktu onlainā un nopirka onlainā, cik meklēja onlainā, nopirka offlainā un tā tālāk. Visas četras kombinācijas. Šis ir tikai ilustratīvs piemērs, tas ir UK, pat nezinu, kādai produktu grupai nav svarīgi. Bet kas ir svarīgi? Šie reāli dati, Latvija. Mēs paši kā Dentsu grupa ņemot vairāk, mums ir ļoti daudz aģentūras tīklā, mums nākās ļoti daudz arī investēt pētījumos, tas tur gadā vismaz virs 100 tūkstošiem, tikai tāpēc, ka lai izprastu vispār patērētājus. Ko es ar šo gribēju parādīt? Ir milzīgas atšķirības starp produktu grupām. Ja kad, ka jūs dzirdat vai skatieties uz nākotni, jūs nedrīkstat lekt vienā akā, ka visi dara tā, vai tas vispār pieņems, ka šādi tas strādās. Šeit piemērs ļoti vienkāršs. Šobrīd Latvijā, tas tie burtiski, tie svaigi dati, manuprāt, no pavasara vai no vasaras, 72% pieaugušo iedzīvotāju, piemēram, holiday and travel, respektīvi mums atpūtas un ceļojuma braucienas latvieši, nevis latvieši, bet latvieši iedzīvotāji, šobrīd izpēta tikai onlainā un nopērk onlainā. Pat offlainā neiet vai uz aģentūrām, neskatās neko, pietiek tikai nopirkt biļeti, es domāju, ka lielākā daļa no mums šeit tāpatās dara. Un tad ir kājām gaisā, pilnīgi cita produktu grupa, kas ir pārtikas preces. Protams, ka lielākā daļa cilvēku izpēta tikai offlainā, respektīvi fiziskā vietā un arī pērk fiziskā vietā. Tā ir tikai viena ilustrācija, un tāpēc jāskatās katram produktam, katrai produktu grupai atsevišķi, jo tā bilde būs pilnīgi savādāka. Un vienīgais, ko es vienmēr iedrošinu, nevajag baidīties, jo ļoti daudz retaileri Latvijā arī baidās jau un tā pieņem, jā, cilvēki jau tagad nāks, paskatīsies pie manis fizisku preci, pačamdīs, pabakstīs manus pārdevējus, iztērēs manu laiku, aizies nopirks onlainā. Tā nav. Tā nav, nav par to jābaidās, jo arvien vairāk cilvēki Latvijā, arvien. Meklē produktus un skatās onlainā, bet iet nopirkt fiziskajā dzīvē. Tā ka par to pagaidām vēl nav jābaidās. Tas mums vēl nedraud tuvākos vairākus gadus, es domāju, nu līdz tam pašam 20. noteikti. Ne. Pēc tāda varbūt tāda landscape noteikšanas gribētu jums parādīt pāris lietas, kas šobrīd ir ļoti aktuāls pasaulē. Un, nu, respektīvi, es domāju, ka pēc pāris gadiem arī būs pie mums. Un viena no lietām, es viņus sakombinēju kopā, ir saucamais social commerce, jeb e-komercijas sociālajos medijos vai sociālajā vidē, elektroniskajā vidē. Un otrs ir augmented reality, respektīvi pievienotā, latviski baigi stulbiskam, pievienotā realitāte. Es pat nesapratu, kā viņu precīzāk labāk teikt. Un te būs diezgan svaigs case studies. Pirms tam es paprasīšu, ja Juris prasīja kaut kājām gaisā, viņš mēģināja saprast, cik jūs visi esat veci. Nu, cik mēs esam veci, es labāk paprasīšu otrādi, cik mēs esam jauni. Kurš no jums zina, kas ir Snapchat? Es dzirdēju Snapchatu. Var pacelt lūdzu roku, dzirdēt Snapchats. O, visi. Pagnēnē, paturam rokas un nolaiš tie, kuri nelieto Snapchatu. Atstāj tikai tie, kas lieto Snapchatu. Tā, viena. Minority. Jā, te nu mēs esam. Respektīvi, forši, ka jūs zinat, es arī nelietoju Snapchat uzreiz atzīšos, man vajadzētu, es viņu paprovēju tīri profesionāli dzīves pirms vairākiem gadiem, kad viņš tika uzrādāts, es nesapratu reāli, tā kā, nu, nenopirka mani. Bet, tāpēc tikai paprasīju, ja jūs zinat, kas ir Snapchat, jūs arī sapratīsiet tās iespējas, šis ir case, diezgan nesam, nekomentēju. To celebrate 30 years since Michael Jordan's iconic free throw line dunk, we created an experience just as iconic. By recreating Michael in 3D, we brought him back to the court, this time in augmented reality for fans around the world. Users could experience all 6'6" of Michael flying through the air, true to his pose on the court in 1988. But this was no ordinary Snapchat AR lens. The sneaker was released on Snapchat, allowing customers to purchase the shoe on the app. That same Snapchat lens allowed users to purchase the Air Jordan 3 Tinkers. We partnered with Shopify to power the GeoFence commerce experience directly in Snapchat. Interacting with MJ, users are prompted to start their purchase. Fans would have the ability to quickly pick their size, add the exclusive sneakers to their bag, and complete their order within seconds. We then leveraged Darkstore for their express last mile delivery service to get the sneakers direct to fans in under 2 hours. Successfully creating a social commerce experience in augmented reality. The sneaker sold out in 23 minutes. The lens generated 4 times the user engagement in Snapchat. And the world looked at e-commerce in a whole new way. Respektīvi, mēs esam jau tik tālu.
ka, ja varbūt, lai vienkārši tu izdūkotas tehnoloģijas, protams, ka nauda runā. Protams, ka to Nike tikai var atļauties, jo Snapchat to bija izpildinājis kādu laiku atpakaļ, ka tehnoloģijas ir iespējams. Uz, ja, varbūt, kuram bija grūtāk saprast, kas nav redzējis, pa lielam caur telefonu, caur Snapchat nosīto lejeri, vēl vienu līmeni, mēs redzam tā kā pievienotā realitāte Jordana lēcienu, un es uzreiz varu uzspies pogu nopirkt viņa kedas. Un skaidrs, ka tās izmaksas ir diezgan lielas šobrīd, lai kaut ko tādu uzražotu, bet esam gatavi, ka tās lietas, radošās lietas arī pie mums atnāks, viņas nebūs vairs tik dārgas. Respektīvi, jūs jau varat iedomāties savus produktus, vai kādā veidā jūs varat ne tikai Snapchatā, bet arī citās sociālās platformās uzlikt pa virsu šādas lietas, ka es pa taisno varu nopirkt. Bet lai tas nav tikai par ārzemēm, es gribēju pāris foršus piemērus, varbūt, kas manuprāt Latvijā, es, tur nav speciāli izvēlēt, vienkārši, kas man pirmi ieskrēja prātā, ja godīgi, kas ļoti, ļoti labi darbojās ne tikai social e-commerce, bet vispār varbūt sociālos mēdījos. Viena lieta, kas, lai varbūt noilustrētu to biznesa izmērus, jūs zinat, Latvijā tāds uzņēmums Booking Group, ir kāds dzirdējis? Jā, tas ir čaļi, kas palielam tā vienkāršoti savā ziņā affiliate biznesa, čaļi, kas uztaisījuši platformas, kur mēs varam visi visā pasaulē, zem dažādiem zīmoliem, tur vairāk zīmoli, viņiem varam norezervēt mašīnas. Nu, klasiski, kā mēs rezervējam mašīnas. Viņu apgrozījums pagājušajā gadā, ja nešaubos, bija 27 miljoni. Latvijā pie lidostas ofises. Iespaidīgi, vai ne? Un tas ir tīrais e-commerce. Tad ir vēl pāris uzņēmumu, kas man šķiet ļoti interesanti. Inch 2, ļoti interesanti. Es gribu šito zināt. Kas zina Inch 2, paceļam rokas lūdzu? A, nē, ļoti daudz čaļi arī zina. Vēl nesen, pusgada atpakaļ, tikai meitenes cēla roku. Es godīgi saku, arī nezināju. Inch 2, tie, kas zina, tie ir tādi nosacīti, nu, ne ekskluzīvi, bet nu, nedaudz dārgāki labi apavi. No Latvijas tas viss tiek koordinēts. Un lai to atkal to apjomu, viņiem pārsvarā visa komunikācija, visa nosacīta pārdošana ir caur social platformām, un Facebooks nenoliedzami ir viens no viņu galvenām platformām, es pat pieļauju, ka pati galvenā. Tad, lai jūs saprotat apjomus, pagājušajā Black Friday, nu šogad vēl nebija, šogad būs tikai Black Friday, pagājušajā Black Friday viņi pārdeva vienā dienā apavus uz apjomu 550 tūkstoši eiro. Pusmiljonu eiro izpārdeva. Zīmols, kurš principā dzīvo tikai elektroniskajā vidē pagaidām. Tā kā arī no Latvijas tas ir iespējams un, manuprāt, diezgan iespaidīgi. Cits piemērs – business to business ir speciāli sajaucu kājām. Jo, protams, B2C bieži dažādi success story var uzsprākt, bet business to business, kas iet solīši pa solīm, jūs zinat, ka draugiem grupā ir tāds uzņēmums kā Printful, kas ir tā kā jūs varat arī kā uzņēmums pats vai kā privāta persona uztaisīt savu e-veikaliņu, lai pārdot savus t-shirts tādus, kā iepriekšējiem runātājiem Antonam kaut vai bija var uztaisīt, un mēs viņus varam pārdot caur Printful platformu jebkuram cilvēkam caur internetu. Un arī šiem čaļiem, manuprāt, iet ļoti labi, un pārsvarā viņiem komunikācija arī sociālajos mēdījos. Viņiem arī citas ir, protams, reklāmas kanāli, bet jebkurā gadījumā arī tie pats miljonu apgrozījums, ko var uzbūvēt šādā veidā. Un viens no man, teiksim tā, ļoti interesējušiem uzņēmumiem, ko es ļoti ar interesi vēroju jau kādu laiku, tas ir Madara Cosmetics, kas, manuprāt, ļoti labi strādā arī sociālajos mēdījos, viņi vieni no... Es nezinu, vai pirmie, bet vieni no tādiem pionieriem vienmēr ir dažādām lietām, ko viņi izmanto visādas fīčas. Tad šeit arī mēs redzam Madara Cosmetics kaut to Instagramā. Tā viena no fīčām, ka mēs pie produktiem varam pielikt uzreiz buy now, cenu pielikt, tas uzspiežu aizēju uzreiz uz viņu veikalu un pērku. Jāatzīst, ka Latvijā uzreiz visi šīs lietas nav pieejamas, tāpēc mēs nevaram bieži uzreiz startēt tādām efektīvām lietām, bet mums jāpagaida. Bet šajā gadījumā man prieks, ka daudz Latvijas uzņēmumu to arī izmanto, un es saku, tā būs nākotne. Kāpēc? Jo tagad tikai tāds maza daļiņa uzņēmumiem to dara. Jūs to visi noteikti darīsiet tirdzniecībā, tas ir skaidrs, sagrivēju vēl. Un ne tikai Instagramā, bet arī citās platformās. Vēl viena forša lieta, kas noteikti 2020 būs klāt. Te es redzēju sarakstiņā cilvēki no Lattelekoma, un es neredzēju arī no Tildes. Kāpēc to saku, jo arī Latvijā ir centieni chatboti. Atkal noteikti visiem jums dzirdējuši, bijuši konferencēs, semināros, daudz dzirdēt par chatbotiem. Nu, jāsaka tā, kas ir papravējuši mūsu chatbots, kā tur bija, tur Aneta, Laura, vēl kaut kas, man baigais prieks, ka tiek izstrādāts, nu, viņas vēl tādas, nu, nav tik gudras, viņas vēl attīstās. Bet viss būs labi, es esmu pārliecināts, bet tas prasa laiku un jāiet uz priekšu, un man prieks, ka vispār parādās ar vienu jaunas versijas. Bet, piemēram, Hipmunks, travel nozarē vispār starp citu, ja es pavēroju chatbots, ja pasītos ir ļoti daudz. Hipmunks ir viens man no mīļākajiem. Es burtiski nopirku biļeti caur Hipmunku. Ko tas nozīmē? Es caur chatbot, caur Facebook Messenger, es vienkārši uzrakstu Hipmunkam, hei, viņš man paprasa, ok, uz kurien tu gribi lidot? No kurien tu gribi lidot? Es saku, no Rīgas. Viņš pat saprot, viņam nevajag, viņam kots pietiek. Tu gribi no Rīgas? Uz kurien? TLL? Uz Tallinu? Kad?
2. februārī, tad arī return tajā pašā datumā, klik, 4 klikši, viņš mani saprot, automātiski mani aiznes savu Skyscanner API, aiznes uz Air Baltic lapu un es nopērku biļeti. Un tas viss čau chatbotu man nevienu nekas nav jāprasa. Es esmu tas latvietis, es nezinu, man liekas, latviešiem tas vispār tipiski, kam nepatīk zvanīt. Varbūt daudziem jums patīk, man ļoti nepatīk zvanīt. Es esmu nenormāli priecīgs par šīm jaunajām iespējām, kas var aizsūtīt, attālināt kaut ko pasūtīt. Un es domāju, ka arī jums visiem savos uzņēmumos visdrīzāk tādā vai citā formā chatbots kaut vai tīri no optimizācijas viedokļa, ne tikai no tāda prestiža vai kā tamlīdzīgi, tīri no optimizācijas viedokļa parādīsies. 2, 3 gadi, 4 nav svarīgi, jo viņi jau būs ļoti lēti, jau šobrīd viņi nav dārgi. Patiesībā jūs painteresēsieties, tās izmaksas ir diezgan mazas. Par e-commerce kopā, ko es arī iesāku par to stāstu, par varbūt kā, kā tas viss hibrīdā veidojās, ka man, manuprāt, ir pat lielākā kļūda atdalīt e-commerce no jūsu varbūt klasiskā biznesa fiziskajā vidē. Jo mums arī, un man arī bieži prasījuši par šiem gadiem, kopš es varbūt esmu tuvāks e-komercijai, tad man vajag veikalu vai nevajag onlainā. Tieši tā pasa iemesla dēļ, es zinu, konkurentam ir, viņam tur īsti neiet, priekš kam man tērēties. Es pagaidīšu. Tad man atbilde ir vienmēr noteikti ir jābūt e-komercijā, bet vienkārši jāizvirza mērķis, kāpēc. Jo nav jau obligāti jums veikalā kaut kas jāpārdot. Ir ļoti daudz arī ražotāji, kuri var izmantot tā saucamo, nezinu, piemēram, tā kā rerouting opcijas, ka jums ir produkts un jūs aizdzenat uz esošo internetu veikalu, jebkuru, kas jums ir, nodibināt partneru attiecības un pārdot tur produktu. Vai otra iespēja ir vienkārši jūs izmantojat to kā katalogu, bet nav obligāti jāpārdot, es saprotu visas tās komplikācijas šā mirkļā ar visu delivery, visu pārējo, bet jums tur ir jābūt. Bet ko es gribēju pateikt, šo bricks versus clicks, tas atkal no angliskā varot terminoloģijas, brick and mortar, tas ir respektīvi vecie labie veikali pret online veikaliem, tad tas trends apgriezies kājām gaisā. Šis gan jau ir tāds slaids, kā es saku, nodrāsts vismaz manās prezentācijās, jo šis notika 16. Gadā Walmarts, zināt, milzi Amerikā, viņi 16. Gada beigās 17. Gada laikā iepirkās online veikalus, nopirka aptuveni 4 miljardu vērtībā. Es to nezinu precīzi, tam arī nav nozīmes. Viņi nopirka entos online veikalus tikai tāpēc, lai savilktu ap sevi, viņi šobrīd ir milzīgs spēlētājs arī online vidē. Un tas notika ļoti ātri, viņam nekas nebija jābūvē. Tas ir tikai viena ilustrācija, kā it kā jau viss saka, o, viņš mirs, viņi tur nemāk un tamlīdzīgi, kā viņi parādās pēkšņi online vidē kā milzīgs spēlētājs. Tā, tā arī viena no iespējām. Un mēs redzam patiesībā arī tagad, jūs zināt, Senukais, piemēram, nopirka 1A. Nu, apvienojās, nopirka nav svarīgi, kā to definē. Senukais un 1A, un viens klikšķis, un viņi Latvijā ir online vidē. Viss. Tas ir burtiski, nezinu, cik viņam aizņēma, bet viņi ļoti ātri ir pie mums. Un vēl pāris lietas, kā online milži iet offline vidē. Kas tad citu interesanti, man arī vienmēr ir prasījuši par digitālo marketingu, jā, tur obligāti jāiet uz elektroniskajiem risinājumiem. Šobrīd ļoti daudz arī Āzijā un citās valstīs ļoti daudz pat sāk izmantot vienkārši vecos labos mēdījus, vienalga printu vai ko, jo tas piesātinājums digitāla vidē ir tik milzīgs, ka otrādāk notiek. Un šobrīd arī līdzīgas lietas, kā online spēlētāji apēda offline, Amazon Go, kas ir pa Begamotu? Zin kāds? Hema. Hema ir Alibaba grupas offline veikali. Par viņiem maz, kuri zina, gan vispār neviens nezin, kas varbūt Āzijā mazāk ir, bet kāpēc viņi ir svarīgi, jo es jūs parādīšu arī fonā, pateikšu, varbūt, kas tur notiek, ko dara Hema. Jūs zināt, Alibaba ir lielākais spēlētājs pēc darbinieku skaita Alibaba ir, man liekas, 6 reizes lielāks nekā Amazone. Pēc market value tur arī pāris reizes lielāk un tā tālāk. Alipay. Jūs zināt, Ķīnā visi maksā ar telefoniem, tur viss notiek ar telefoniem. Es tur savu kartu vispār jūtos tā kā pilnīgi atpalicis. Un viņi visi maksā ar telefoniem, viņiem 400 miljonu kontu. Tagad noteikti vēl vairāk, tas bija kaut pagājušā gada beigās. Pagājušā gada beigās, man liekas, tie cipari bija. Nu, lūk, un viņi šos, ko viņi izdarīja? Viņi visus datus savēl kopā, viņi zina par jums visu. Viņi rēķina precīzi, kur viņiem jātaisa fiziskais veikals, tā, lai viņi jebkuram 2-3 km rādījusā var noteikt tā laikā piegādāt preces, viņi zina, ko jūs pirksiet, kad jūs pirksiet un cik jūs tērēsiet. Viņi tādā veidā ar datiem saliekot kopā taisa fiziskos veikalus. Nu, lieki piebilst, ka viņiem priekšrocības pār vecajiem veikaliem, kas tika uzbūvēt pēc vecā stila, ir milzīgas. Un šobrīd viņiem nebija pārāk daudz, laikam, patsmit, bet tur bija augšpēja bija kosmiska. Tāpēc tas versija arī, ka no online iet vai arī sadarboties ar kādu no online partneriem un dabūt ārā visus datus, tur ir patiešām var uzbūvēt kosmiskus business cases. Un otrs par Amazon Go, to noteikti jūs esat dzirdējuši vai redzējuši, jo visiem patika rādīt ilgu laiku šīs lietas, ka mums tagad Amerikā ir,
viņam laikam viens reāli funkcionējošs šodien laikam testā vai tu esi palaidis veikals, kur vispār nekas nav jādara, nav jāizmanto nekāda karte. Ieejot veikalā, kam nezinu, sāc tikai nokomentēš, ieejot veikalā jūs ar telefonu viņu noskanējat Amazon savu kontu, paņemat ko gribat, iziet ārā, viņš pats noņem jums naudu. Viņš ar simtiem kameras vienkārši nosaka, kas tur ir bijis. Tagad starp citu baigi populāri YouTube'ā mēģināt piečakarēt to veikalu. Tur visi iet zog, bāž zem jakas, liek atpakaļ, paņem kolu, noliek pepša plauktā. Nu, bet nevar, tās kameras strādā, tur pāris varbūt ir izdevušies iznes, bet ļoti maz. Man ir nula laika, bet man vajadzēs vēl vienu minūti. Un vēl viens piemērs ir varbūt par Amazon UK. Tieši es cerēju, ka es iešu tajā veikalā, es rīt būšu Londonā, bet nesanāks, jo viņi bija tikai pop-up stores uz vienu nedēļu. Ko viņi dara? Amazon sanesuši Londonā savas preces, tu nav pārdevēji nekā, tur vienkārši ieeja noskanē preci, un viņš to pasūta, tev atnāk pie tev uz mājām tā prece. Respektīvi, tā vēl viena tendence, kas šobrīd notiek. Milzīga lieta, riktīgi neglīts slaids, salīdzinot ar pārējiem, apzināti, tāpēc, ka gudrās lietas vienmēr tāpat kā tas, kas garšīgs, tas, kas nav garšīgs, tas ir veselīgs, tieši tāpat arī ar slaidiem, kurš nesmuks, tātad gudrs, un šajā gadījumā tas, kas, ko mēs redzam, kas tuvāko divu gadu laikā notiks vēl vairāk analītikas. Jūs noteikti esat dzirdējuši ar uzņēmumus, jūs analizēt, bet tāds, es teiktu, īstas analītikas, kur patiešām vēl kā ārā datus izmanto daudz un dažādas tūļas, viņi ir pieejami, tāpēc es teiktu, ka jūs tagad domājat, jūs to darat, visdrīzāk jūs to nedarat, tas vienkārši ir daudz dziļāk un precīzāk jādara, un tikai viens ilustratīvs piemērs no mūsu vieniem partneriem. Starp citu, es ilgi pētīju, kurš ir tas labais un sliktais, es nesapratu, kurš bija optimizētājs versija, kur nē, un īstenībā tā bija tā atbilde, ka vizuāli pat ir grūti noteikt, bet šīm divām versijām, kā uztaisīt mājaslapu optimizējot conversion rate, atšķirība ir 19% pirkumos, respektīvi revenue. Pat dažreiz, kas var šķietami pēc vizuālā neatšķirsies, pēc efektivitātes atšķirsies ļoti, ļoti, ļoti daudz. Nu lūk, un tas kopsavilkums, es Cisco, nerādīšu Cisco, tas tas, ko stāstīja kolēģis, jo viņš jau ir izstāstīja, ka Cisco ir bijuši mēģinājumi šādā veidā uztaisīt jau versijas, kur piemēri drēbes. Es esmu mērījis šādā veidā drēbes tikai no citiem izstrādātājiem. Nu, man tur baigi nepiestāvēja nekas. Nestrādājot tā sistēma līdz galam. Bet šo es atļaušos nozakt vienu minūtu ekstra, arī nokomentēt fonā, kas reāli strādā. Divi zīmoli Amerikā, nu jau vairāk uz gadus jāatzīst, viņi tīri iet uz tādu tā kā uz popsīgumu, uz marketingu, ir ieviesuši gan Rebecca Minkoff, gan vēl kaut kādi pāris populārie, Ralph Lauren, manuprāt, ievies savās veikalos tādus spoguļus gudros, kur tu ieej iekšā. Tu vari uzlikt mūdiņu kādu gribi, vai tu esi vasarā, vai tu esi ziemā, gaišs, tumšs. Viņš pats ir noteicis, kādu tu ienesi drēbi, jo viņam RFID tagi. Tu piespied, ka es gribu citu izmēru pārdevējs saņem ziņu, viņš var aiznest tev citu izmēru, jo viņš zina, ko tas ienesis iekšā. Bet tas, kas ir biedējošākais, viņi pēc tam zina visu. Nu tā kā, viņi reāli atsūtīs jums jāciņai jauno modeli, jo tu viņu mērīji. Pirms 15 mēnešiem un jauns modelis. Bet tas šobrīd, protams, ka tas ir ļoti dārgi, bet šiem pašiem uzņēmumiem tīdaļ marketinga tie ieņēmumi pieauguši ļoti, tā ka tas arī noteikti ir nākotne un tas ir ļoti tuvu. Un tikai savilk kopumā, manuprāt, ko atceramies Latvijā, kas divu gadu laikā pats svarīgākais. Tieši šis online un offline, es neatdalīju tikai e-commerce, skatīties Baigo Fusion. Otrais, ka visi šobrīd ir tehnoloģijas, nu visi saka tagad, ka viņi ir tehnoloģiju uzņēmumi. Televīzijas ir tehnoloģiju uzņēmumi, telko ir tehnoloģiju uzņēmumi un tā tālāk. Un servisu saplūšana. Jo šobrīd atkal, kas notiek, piemēram, Amazons meklē, viņi grib būt banka. Ja Amazons kļūs par banku, viņi dabūs partneri saviem akauntiem, viņi būs lielākā banka pasaulē. Kas notiek vēl, jūs redzat paši, nezinu, ar fintech uzņēmumiem, ar aplikācijām, es šobrīd jau Revolut aplikācijā varu nopirkt, piemēram, insurance, ceļojuma apdrošināšanu, viss iet hibrīdā, jūs varat būt jebkas, kas ir no vienas puses forši, no otras puses baigi izaicinoši. Atvainojos par nozagtām divām minūtēm, paldies par uzmanību.